Tā, puiši, meitenes, labu vakaru. Es gribu uz vakardienas video bāzes vēl īso video pateikt, jo vienā es visu nevaru pateikt, un es gribu šodien atkal vēl, jo es pārdomāju, kā Bībele saka, dienām un naktīm Dievu vārdu atšķiriet garus, pārbaudiet garus, testējiet, kas runā uz jums, vai tas ir no Dieva, vai negribu ļaunais aizvest projām caur skaistām dāmām, skaistām runām caur Sātanas mīļie, viņam ir, nu, Viņam ir tik skaista mēle, tik skaista valoda, viņš izmanto skaistumu, izmanto vīriešus, sievietes. Nu, Sātans izmanto pilnīgi jebko. Ja? Tad klausaties. Šitien to, ko tagad dāma pateiks, komentārs tulīt būs tāds. Viņa neko nebija sapratusi par kaut kādām lietām. Tad viņai kāds to bija ieteicis, kāds to bija atkal pateicis, kas atkal kaut ko nesaprot. Ja? Bet neskapēc viņai tur par labu esam ieteica. Un šitas mācītājs, kas šo dāmu tagad intervē, paklausieties, cik uzmanīgi, ja? Viņš taču to vārdu, uzvārdu un to vietu, kurā vietā tas notika, palaboja. Un palaboja, nu ieklausieties bez apvainojuma atkal, paklausieties šito balsu intonāciju. Viņš tā palaboja, un tas viss bija nevis tā, kā apmēram... Kāpēc mēs šo Sātana kalpu vispār pasaucām uz Latviju, nu, ka viņam būtu tāds runas, kā saka, smeķis tai runā. Bet viņš tieši otrādi apmēram tā kā būtu iekāpis. Kādreiz bija pasaulē teiciens, ka kā tur tajā? Nu, kaut kur iekāpis. Es jau atkal negribu būt rupš, bet nu, jūs, ja kāds saprata. Ot, un viņš tur, es uzdramatizēšu, bet jūs saprotiet, Sātans nāk pie viļa. Jo, es jums, okay, es jums izstāstīšu. Šito kundzīti pievilt vienkārši, ja? Nu, kā viņa pateica, es tur diletanti, es tur neko tais lietās, es skeptiķies, kas tur kāda, kas tur lēlēlē, nu tā, ja paņem. Bet paklausīties, ja Sātans ir pievīlis Latvijas nu, līderus garīgos, nezinu, vai tā jūs var nosaukt, ja nu beidziet, jo jūs saprotiet, kas pa lietu ir. Ja es gribu būt par mācītāju, nu, davai izdaram tā, es gribu būt. Valsts pasaka, aizējus tieslietu departamentu nokārto papīrus. Dabon 20 cilvēkus ar pasēm, tur ar parakstiem, nu, es to 20 tā saku, varbūt arī. Es tu līdz aiziešu dabūšu bomzīšus, zēni, nu, sarbūtiet ideju, es tagad stāstu par to ideju, ka tas ir tik vienkārši dabūt gatavu, es dabūšu 20 bomzīšus, iedošu pieču, ka katram tas būs soptaks, iedošu vēl valsts nodevu, tur kas, tur ko, un mēs noreģistrēsim draudzi. Un visu, un es runāju, un es esmu mācītājs, un es tagad eju pie cilvēkiem, un es stāstu, un es runāju, un es saucu, un es sevi tur vizītkartes nodrukāju, vēl kaut ko, un uzstājos tur, kaut kur uzstājos, ja, publiskajā šitajā, un es esmu mācītājs. Nu, teiksim, tur, nu, vai ne, jebkuras pilsētas, nu, izdomā nosaukumu tikai tur, ot, un Rīga vai Jelgava vai Āfrika, ja, jo, nu, un tagad jautājums, ja, es taču, teiksim tā, nu, Varu nekas nebūt, vai ne? Bez kaut kādām zināšanām, bez kaut kādas saprašanas, bez kaut kā. Jebkurš cilvēks pat sautīgi un egoistiski mērķu, vai kā tu šitas te vadīts to var izdarīt, jūs saprotiet, vai ne? Nu kā, ja tu saproti, ka tu tagad vari uztaisīt kaut kādu visu šito fikciju, ja? Un tev tie nācēji maksās naudu, nu mīļo cilvēki, nu beidziet. Nu, es vienreiz atceros, kā tas bija uztaisījis... Kā nu bija kafejnīcu Jūrmalā, slepenais, kā tas raidījums bija, bojārs, nu, bojārs vadīja, bojāra raidījums aizmirsu, kaut kāds tur slepenais paņēmienis vai kāds tur neatļautais paņēmienis, viņi bija uztaisījuši kafeni un taisīja eksperimentu. Gāja pie visām institūcijām, tur to darīja tikai eksperimenta pēc, vai var uztaisīt, vai var dabūt vietu, vai var izdzīvot, ja, a viņi bija žurnālisti. Nu, vienkārši, saprotiet, tad tieši tas pats šeit, ja, ja es redzu, kad nāk tauta un maksās un ziedos un dos un būs, un es tur runīgs un vēl kāds un tāds un šāds un gādi šobrīd Latvijā daudzi ir, nu, jūs apstēties, viss notiek, vai tikai vod šitā harizmātiski sāk bliest, ja,
Un brīžiem jūs paši redziet, ko bliež. Nu, bliež kaut ko tādu, kur vispār tur... Labi, saprotiet. Nu, ot, tāpēc situācija ir tāda, kad ja šitos te cilvēkus, kuriem vajadzētu būt augstākajā, garīgajā, kā saka, iet kopā ar Jēzu par ūdeni, ja? Pa ūdens virsmu, un atkal saprotiet manu līdzību un žargonu, ja? Ja viņiem vajadzētu būt nu, perfekti, tur ar Dievu, tur visas lietas, nu, es atkal tā ļoti ātri, ja? Tad viņi nebūtu piečakarēti, un viņi būtu uzmanīgi, un teiktu, pagaidi, Unijas ielā Riks Renners pats ir viltus šitas. Viņš vedīs Hovardu Braunu, nē, es nevienu liepājnieku, kā saka, pār manu līķi, ja? Pār manu līķi. Jo, viss, viņš noguļās pie draudzes durvīm. Un viss. Un neviens neiet pie Hovarda. A viņš tikko paskaidroja, ka tas Hovards, nu es sakals, tur, kad pats Jesus Christ atbraucas ēdrīgā, Jēzus ir, wow, uz Rīgu, Jēzus, maucam! Jēzus, nu, labi, labi, atkal emocija, bet tāpēc, kas jūs gribu izkustināt, lūk, un tālāk, ja nav šiem garīgajiem cilvēkiem līderiem saprašana, tad tauta iet kā auni uz kaušanu, uz nokaušanu, es vienkārši jūs saprotiet, ir laiku beigas, mani video nepaliks klusāki, nepaliks lēnāki, nepaliks mierīgāki, viņi būs vat šādi, viņi būs vēl skarbāki, ja, skaļāki, es drīz, jā, labi, es gribēju teikt par zobenu. Man te blakām ir, ka fiskar cirvis ir, es jums nerādīšu, jo man te kurinās iekšā krāstiņa blakām, un man ir baigais fiskar cirvis. Es drīz mahāšos arī ar fiskara cirvi. Ja jūs mani, kā saka, neklausīsiet, es paņemšu fiskarnieku, un ausi točna kādam, kas vat te tuvāk stāvēs, ausi būs nost. Saprotiet? Ja? Tā kā tā ir garīgā cīņa, un es ar šito gribēju tikko pateikt, ka šitā dāma atbrauca brālis, brālis kalpoja, man pateica, man ieteica, labs brālis, viss notiek. Visa pasaule zin, kad kalpo sātanam, sātana var teikt eņģelis, ja? Kritušais ir atbraucis, miesā tērps uzvalkā, Hovards, tur Brauns, tur bla bla bla, ja? Un Liepāja, un visa Unijas iela, un visi Renneri, un visa Latvija, tad es to nemaz nezināju, ka tur, kas tur, kur tas, kuros gados ir bijis, ja? Bet jūs saprotiet, ka taņus gados visticamāk tur ir bijuši ažiotāža, un tur ir bijis tas, un Unijas iela liela, un Halle, un noteikti tur ir bijis pilns, ja tur YouTube skatītos, ja? Lūk, ja šādi Latvijā ir garīgie līderi, nu mīļie cilvēki, tad par ko mēs vispār par kādu garīgumu runājam, par kādām debesīm, par kādu Jēzu? Šitam visam, kas notiek Latvijā, nav nekas kopējis ar Jēzu Kristu, kā es visiem saku, krustām sisto, augšām cēlušos, ar īsto Jēzu, pilnīgi nekāda sakara nav, jo tāpēc arī šī rakstvieta ir. Jūs saprotiet, cik es tagad lēnām, nu domājiet līdzi. Tāpēc, kad nav šim visam nekāda sakara, un jo vairāk dzīvosim, jo tālāk tas viss vēl zudīs šis sakars, tāpēc Jēzus pateiks, jūs paņēmāt manu vārdu, un ar manu vārdu, jeb manā vārdā, Benijs Hins ar žaketi gāza to, tas darīja šito, Hovards skrēja pa zāli, ka visi krita nost, un visi to, jūs tikai paņēmāt nosaukumu, Jesus Christ, evangelizācija, šitas tas, tad tāpēc viņš teiks, tāpēc aizdomājieties, ka par ko Kristus pateiks, un reku tas dzīvē reāli redzams. Ka Jēzus vārdā, to es tu tagad paņēmu, var tā kā tādu, nu, es nezinu, ar Nestes izkārtni atver savu benzīntanku, sāc tirgot degvielu, nopirki franšīzi, tu esi Neste. A zem Nestes apakšā īstenībā ir sijā tur blā blā, ja? Bet tev ir izkārtne Neste. Un tieši tāpatās šeit, taču tagad izkārtne Jēzus, kristīgais, kristīgā, Rīgas tāda, Rīgas šitāda, miļie cilvēki, nu, katram otrajam ir Rīgas kristīgā. Saprotiet, ot un šiem arī Jēzus pateiks. Un par ko? Ot par šo, ka Kristus vārdu izmantoja. Nebija ne Dieva brīnumi, nebija ne Dieva dziedināšanas. Šitas viss, kas notiek, krīt, gāžās, bļauj, psiho, trako, nirdz, visas šīs ļaunās izdarības ir ļauno garu un dēmonu izpausmes. Nu, mīļie cilvēki, nu, kaut kā tā.